Pagājušā nedēļā pieņēmām lēmumu, ka esošā E-studija vide Moodle ir jāsaintegrē ar Microsoft Office rīkiem, tā skaitā Microsoft Teams, lai nodrošinātu šīs attālinātās studiju iespējas. Tā ir pilnīgi jauna pieredze daudziem no mums, bet tehnoloģiska universitāte ir tam gatava. Mēs arī esam apzinājuši iespējas, kādas ir gan mācību spēkiem, gan mājās, gan arī universitātes telpās. Tiksim, vadīt šīs nodarbības attālinātās. Ļoti daudz mācību spēku ir domājuši, kāpēc? Attālināti nē. Ja? Tad es domāju, ka šī situācija ir tā, kas parāda, kad mums ir brīži, kad mums nav citu variantu, un kad šī digitālā saziņa, digitālā komunikācija ir tā, kas mums palīdz veikt savu darbu. Notika visu fakultāšu e-studiju koordinātoru mācības. Microsoft Office 365 Latvijas universitātē pieejams bija jau ilgstoši. Šī brīdī, kad ir skaidrs, ka universitātē jāspēj mobilizēties un jāstrādā attālināti, tad līdz ar to šī dabīgā izvēle bija Microsoft Teams. Jo to mēs varam ātri visiem nodrošināt. Šī Microsoft Teams un arī Microsoft Stream, kas ir būtiski, ja, lai mums būtu, kur šos video materiālus izvietot, tad šie rīki jau ir iekļauti Office 365. Iegumi ir tie, kad esošajā studiju vidē, kurās pasniedzēji jau darbojas e-studijās, kurās studenti jau ir pieraduši darboties, ja, viņiem vienkārši nāk klāt šī papildus tiešsaistes lekcija, kura var notikt gan sinhroni, gan asinhroni pēc tam. Mēs varam nodrošināt to, ka piekļuvuši materiāli ir tikai studentiem vai arī tiem citiem, teiksim, citiem studentiem vai citiem mācību spēkiem, kuriem šis profesors, kurš lasa šo lekciju, dod šo piekļuvi. Ja? Kad mums ir drošā vidē, droša šī piekļuva, kontrolēt šie piekļuvi. Un kas arī nav mazsvarīgi, kad šī brīdī, kad visi gatavojas, neviens nezin, kā izvērsties situācija šajā ārkārtas stāvoklī. Mākonis un šo video materiālu izvietošana mākonī nevis uz mūsu serveriem. Ja? Arī ir viena būtiska lieta, kur mēs saskatām šo labumu. Tad tā ir droša vide, tā ir kontrolēta vide, ja? Un mums nav jārūpējis par savu serveru jaudām teiksim, šinītas situācijā. Sadarbība ar Skvalio mums ir bijusi jau ilgstoši. Latvijas universitātē arī tad, kad mēs pārgājām uz Office 365, kad mums bija jāsinhronizē šis liels daudzums ar e-pastiem, gan pasniedzējiem, gan studentiem, gan bijušiem darbiniekiem, gan mūsu alumnī, bija milzu apjomi, tad kad bija jāsinhronizē, mums bija jāveido pareizi šī lietotāja pārvaldība, jāizmanto pareizi rīki, jāsaprot, kāda ir šī labākā prakse. Ja? Mums šī pieredze ar Skvalio bija jau toreiz, šī pieredze mums bija pozitīva. Un tādēļ, protams, arī šajā brīdī, kad mums ir atkal jauni izaicinājumi, ja? Tad, protams, mūsu šis pirmā doma, tad tās ir tehnoloģijas, kuras mēs jau zinām, kuras mēs jau lietojam, un tie ir partneri, kuriem mēs uzticamies un ar kuriem mēs zinām, ka mēs varam sadarboties. Šāda pieredze, es domāju, ka Latvijā, Latvijas universitāte, mēs esam pirmie. Tādu lietu, teiksim, neviena cita augstskola pašlaik vismaz pēc manas informācijas nav izdarījuši. Šis ir laiks, kas tiešām parādīs tehnoloģiju lomu mūsu darbā, mūsu mācībās, mūsu ikdienas dzīvē. Es domāju, ka tā būs lieliska jauna pieredze. Cilvēkiem nevajadzētu baidīties no šīs jaunās pieredzes un nevajadzētu cilvēkiem arī baidīties kļūdīties. Ja man nesanāk pirmajā reizē, un man nesanāk tā lekcija, un viņa nesanāk tik raita, un man tur kaut kas tur neizdodas, ja? Tas nekas. Mēģinam nākamā reizē, mēģinam vēl. Un es domāju, ka šis ir laiks, kad tie cilvēki un tās organizācijas, kuras domās un pareizi izmantos tehnoloģijas, pēc šīs ārkārtas situācijas aizies kā uzvarētāji.